arī stāstīju, ka pagājušajā gadā it kā esat bijis tomēr bišķiņ labāk, jo šogad it kā jau, nu, kā jau Dīta pieminēja, ka it kā tomēr bišķiņ jau jūt to komercializācijas tādu, nu, piesadienu. Festivāls labs, skatuves izvēles ir diezgan okay. Un tu pirmā gada esi labā dabā? Nē, īstenībā es jau esmu otro gadu šeit un, jā, iepriekšējā gadā es biju tā kā brīvprātīgais, šogad es jūtu vairāk tā kā man brīvais laiks ir un tā. Fantastiski, brīnišķīgi, ārbrauc, cik burvīgi, kuras esmu vispār. Ā, labi, labi, jā, nice. Ko te esi līdz šiem redzējis un piedzīvojis? Absolūti kosmos. Tu šeit esi pirmo reizi? Nē, es trešo reizi. Izbaudu saulaino laiku, mūziku un izpriecas. Kā pirmais gads, bet iespēja ir diezgan spēcīga. Man patīk tā atmosfēra, visi pozitīvi un baigi forši. Man jau trešais gads iet un joprojām patīk un braukšu arī nākošu, ka pilnīgi noteikti. Patīkams festivāls, vērojam mūziku, sportu. Ļoti patīkam, ļoti mazs festivāls, bet tajā pašā laikā ļoti maigs. Pirmo gadu šeit esmu personīgi, kā esmu pārsteigts nedaudz par to, ka ir tik laba atmosfēra šeit. Nepievēmiet telts! Es redzēju, kā es dubļos kālos un kā es kā gulēt mašīnas jumta tagad. Jauka atmosfēra viss, jā. Vienai meitenei nozaga drēbes, viņu aizved uz treileri, viņu pamodās plika. Pazaudēju drēbes, pazaudēju savu kleitu, puķē nav, tad pazaudēju savus sārkus, jo es neatceros, kur viņi ir visi, tā nezinu. Tā es neko neatceros, bet es no rīta pamodos tur tālu treilerī pie vienas ģimenes peldkustībā. Ja tā godīgi, laba daba ir ļoti fantastiska, es varētu teikt gan rīzē fantastiskākais no viņiem, jo atmosfēra ir ļoti laba, viss ir ļoti tīrīgi, un tādā ziņā tu kā pilsēt cilvēkam atbraucot šeit ir ļoti patīkami, tu vari, teiksim, nu, aiziet un tev nav pretīgi, tev nav tā, ka tev vismaz jāčurā un jāmēm vienlaicīgi.